Andri Šķēli šodien lūdzām sīkā komentēt arī digitālās televīzijas lietu. Raidījums de facto vakarē ziņoja, ka dokumenti no Maltas uzņēmumu reģistrā liecina par Šķēles lielāku lomu šajā lietā. Tagad tā uzskata arī prokuratūra. Valsts apsūdzības uzturētājs uzskata, ka liecinieks Šķēli ir sniedzis nepatiesas liecības tās augtajā digitālās televīzijas lietā, kurā ir aizdoms par krāpšanu un naudas atmazgāšanu. Vai es vēlties, lai es komentēju prokuroru teikto? Tajā laikā, kad vēl notiek tiesas izmeklēšana. Es vēlos vaicāt, vai jūs vēlaties? Jā, vai jūs... Laikā, kad notiek tiesas izmeklēšana, lai es komentēju prokuroru izteikumus. Ja, bet kādēļ tad atšķīrās jūsu liecības, piemēram, pirmajā instancē? Jūs teicāt, ka jūs par Ratcliffe neko nezināt un neesat lozem nekādas norādījumas devis, un otrajā jūs apgalvojat pilnīgi pretēju. Es domāju, ka jūs neesat iepazinies ar materiāliem, jūs neesat piedalījies tiesas sēdēs, jūs neesat lasījis, acīm redzot manas liecības. Manas liecības ir konsekventas, precīzas un vienmēr tajā jautājuma apjomā, kāds man ir uzdots. Lozes kungs, jūs teicāt, ka liecībās otrajā instancē, ka jūs Lozes kungam devāt norādījumus iegūt vairākumu. Kempmā ir, savukārt, Loza apgalvoja, ka nekad tādas norādījumus no jums nav saņēmis, bet ka jūs esat tieši par to, kādi ir līgumi jāsastāda, par līgumu saturu, tādu veidu norādījumus viņam devi. Nu, droši vien, ka Loza kungam ir, ka šajā procesā iesaistītai personai, par kuru šobrīd ir apsūdzība, savu aizstāvības taktika. Nu, droši vien šī izvēlējies ir tāda. Jūs prasiet varbūt to Loza kungu, neprasiet man komentēt citas personas, labi? Bet jūs neatzīstat, ka jūs būtu kaut ko nepatiesi tiesai liecināt? Nē.